Gribētu iedāvāt to, par ko šobrīd runa aktuāli, tas ir par skolēnu motivēšanu un nākotnē 30. gadā laikās būs vēl lielāks problēmas. Tāpēc mana projekta nosaukums būtu 33 pret 33 pret 33 plus 1. Kas tas ir tāds skolēni, un es ceru, ka 30. Gadā jau varētu būt panākt tas, ka mūsu valstī izglītībā skolēni izvēloties mācīties kādu priekšmetu tēmu, viņi nosaka, kādā līmenī viņi gribētu apgūt. Un atšķirībā no šī brīža pieredzes, kas nevis skolēni saņem jau gatavus darbu uzdevumus, atbilstoši pie šiem līmeņiem, bet bērni paši strādā pie šiem tīmeņiem. Logo, santīk pie santīm un santīk slāds.